Biedrība otrā māja dzīvniekiem savu darbību Daugavpils pusē sāka pirms vairāk nekā 6 gadiem. Pirms dažiem gadiem Demens pagastā izveidot arī dzīvnieku patvērsme. Organizācijas joprojām gaida, kad tiks nodibināta pilnvērtīga dzīvnieku patvērsme atbalsta kārtība. Vietām tās finansiāli atbalsta pašvaldību vai nevalstiskās organizācijas, bet patvērsme otrā māja palīdzība rod dažādos valsts un starptautiskos projektu konkursos, kā arī organizējot labdarības pasākumus ar iespēju ziedot un turpina Latgales reģionālā televīzija. Dzīvnieku patversmu otrā māja Daugavpils nodā izveidota pirms vairāk kā 2 gadiem. Tās teritoriju veido 3 hektāri zemes. Te atrodas privātmāja ar istabu 20 kaķiem, bet pagalmā izvietoti voljēri 30 suņiem. Gada garumā visas vietas patversmē lielākoties ir aizpildītas. Lai uzturētu dzīvniekus patversmē ar pašvaldības atbalstu vien nepietiek. Svarīgs ir arī līdzcilvēku un labdarības organizāciju atbalsts. Ziemā patversmēs vairāk trūkst segu un ēdiena. Сухие корма очень. Sausā barība ļoti ātri aiziet. Dzīvnieki ziemā daudz vairāk ēd. Mēs katru dienu tagad vārām 4 kastroļus ar siltu putru. Aiziet sausā barība kucēnu barošanai un lielosiņu barošanai, kuri putru neēd. Ēdiena nodrošināšanai un infrastruktūras uzlabošanai biedrība gūst papildus finansējumu īstenojot projektus un organizējot labdarības pasākumus. Daugavpilī notiek koncerti, kur aktīvi iesaistās arī novada jaunākā paudze, rastas arī vairākas citas idejas ziedotāju intereses piesaistei. Nas regulārā prohodīt kiosk blagatvarītelnesti. Pie mums regulāri notiek labdarības kiosks dažādās pilsētas vietās. Tāpat mēs braucam arī uz citām pilsētām. Tas ir skaists pasākums, kur iespējams ziedojumu vietā saņemt sev kādu suvenīru, rokdarbu vai kādu lietu. Starptautisku projektu gaitā apgūst līdzfinansējums voljēru skaita palielināšanai, bet divi projekti īstenot ir Ināras un Borisa Tetereva fonda palīdzību. Darbinieki tā rūpējas gan par patversmes dzīvnieku veselību un drošību, gan arī sniedz palīdzību dzīvniekiem visā novadā. Pirmais projekts tas bija sterilizācija tikai bezdomnih katov. Ja pirmais projekts bija saistīts tikai ar bezsaimnieku kaķiem, tad otrajā projektā mēs palīdzējām ģimenēm ar maznodrošināto statusu, kam pieder kaķīši un kaķinītes. Palīdzējām arī viņiem sterilizēt šos dzīvniekus, jo šādām ģimenēm viņi ir ļoti daudz. Biedrības otrā māja dzīvniekiem dibinātāji savu darbu veic brīvprātīgi labdarības nolūkā. Jau drīzumā patversmē iecerēts veikt paplašināšanas darbus, kārtējo reizi paļaujoties uz projektu un ziedotāju labvēlību. Patversmes darbinieki gan cer, ka turpmāk dzīvnieku patversmēm lielāku vērību pievērsies arī valsts un pašvaldības. Ausmas Prukte, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.